Vini. Nīstās kaut ko šausmīgu. Ai, beidz. Atkal sāks uzbāsties savam dirsām, neko ne. Nu, nē, nu, vienalga, nu, izstās kaut ko šausmīgu, nu, neuzbāzīšos, nu, izstās kaut ko šausmīgu. Labi. Baidīties. Labi. Klausies. Jā. Tā. Kāds vīrs naktī gāja pa mēžu. Un tur ir priekšā liela dirsa. Jā. Nē. Nav. Nu, labi. Nu, iet tā. Gāja pa mēžu. Jā. Un pēkšņi ieraudzīja... Milzīgi liela dirsa! Nu, nē. Nē, jā. Pēkšņi ieraudzīja lielu māju. Jā. Iegāja tajā lielajā mājā iekšā un ieraudzīja... Lielu dirsa! Jā.